Ja visens visiem zināms, ka Rīga nav un nekad nebūs gatava. To apliecina arī gandrīz nepārtrauktais darbs pie jauna teritorijas attīstības plānu veidošanas un veco uzlabošanas. Nolikā sabiedriskā apspriešana beigusies grozījumiem Rīgas centra plānojumā. Ja viss ritēs gludi, tie varētu stāties spēkā jau gada beigās. Taču kritikas plāniem jau tagad netrūkst. Turklāt šoreiz ne tikai par atsevišķiem objektiem, par kuru likteni diskutēts jau nes cik reižu. Plānotās izmaiņas galvaspilsētā pētīja Lauma Spridzāne. Vēlme apbūvēt skvēru pie Dailes teātra gaisā virmo jau vairāk nekā 10 gadus. Uzņēmēja cerību šajā vietā redzēt tirdzniecības centru un autostāvvietu tika vīdīta neatlaidīgi. Un tikai pēc skaļiem sabiedrības protestiem plānotos projektus apturēja. Tomēr biznesa ieceres tā arī nav zudušas. Runas par skvēru iespējamo apbūvi ar apbrīnojumu regularitāti uzplaisnīgi pa pāris gadiem. Arī pat laban virzītajos Rīgas centra plānojumu grozījumos šis jautājums iekļauts un tiek virzīts uzņēmēju interesēm par labu. Tikai skvēru labiekārtošanas darbi, kas bija atļauti līdz šim, un pazemes autostāvvietas būvniecība teātra priekšā nomniekam nesot izdevīga, ja arī pilsēta nepiedalās ar finansējumu. Tāpēc viņš bija griezies domē ar lūgumu, kad ir nepieciešams viņam atļaut kaut kādu veidu virszemes apbūvi. Mūsu piedāvājums, kas ir iestrādāts šobrīd plānojuma grozījuma redakcijā, ir tāds, ka teorētiski varētu tikt pieļauta šāda veida publiska rakstura būve. Tieši kāda skvēra apbūve būs noteikšot projektu konkursu. Un pirms galīgās izšķiršanās domas amatpersonas atkal sola diskusijas visos līmeņos. Tas gan ir tikai viens no strīdīgajiem jautājumiem, par kuriem jau ilgstoši tiek lausts šķēpes saistībā ar centra plānojumu. Tā kritiķi uzsver ne tikai Dailes teātras skvēra gadījumus, bet arī citu teritoriju blīvāku apbūvi pamazām iznīcina iedzīvotāju iecienītās atpūtas vietas un padara pilsētas centru neērtu. Šādu vietu iznīcināšanu, pakļaujot viņus lielo investoru interesēm, es vēlos šeit vēl uzcelt jaunu viesnīcu vai vēl kaut ko, padara ļoti konkrētus apkaimes iedzīvotājus. Es nezinu, kāds viņi padara, vienkārši viņi jūt, ka Rīga viņiem zūd, tās mīļās vietas, tās, kas viņiem ir svarīgas. Turklāt zaudējums nav tikai emocionāls. Tas parāda arī nepatīkamu kopējo tendenci. Proti, ka Rīga kļūst ar vien nedraudzīgāka gājējiem un velotransporta cienītājiem, gan piesārņojuma, gan drošības ziņā. Turklāt tas notiek vienlaikus ar amatpersonu publiskajiem izteikumiem par nepieciešamību pēc zaļākas un patīkamākas galvaspilsētas vidas veidošanas. Pilsēta iet uz vienkāršošanu, uz to, kad ir jāuztais, ja? Kad ir, piemēram, pilsētas centrā tiek izbūvēts šī te strēlnieku laukuma, paredz milzīgu automašīnu stāvvietu. Šajā brīdī iet uz to pasaulē, kad veicina sabiedrisko transportu, veicina velotransportu, kainieku transportu, ievilkt Rīgas centrā tik milzīgu daudzumu automašīnas, tas ir nepareizi. Pašos pamatos nepareizi. Arhitekti norāda, ka tiek aizmirsts ne tikai par pilsētnieku veselību, bet arī publiskās telpas veidošanu, kur pulcēties iespējām nokļūt pie ūdens. Iepaši aktuāli tas ir saistībā ar drīz vien gaidāmo Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu. Ir pilnīgi skaidrs, ka ar tiem grozījumiem, uz kuriem viņi ir gatavi it kā iet, nekas būtiski netiks uzlabots. Ja? Tūlīt sāks jauno Rīgas attīstības plānu taisīt, lāpīt vecas lietas, neveiksmes nav pareizi. Pašvaldības pārstāvi pārmetumus noraida. Nepieciešamību pēc grozījumiem pilsētas apbūvē amatpersonas skaidro ar vēlmi salāgot faktisko situāciju un iepriekš jau ieplānotos darbus ar oficiālo plānojumu, novērst problēmas saistībā ar Daugavas kreisā krastā apbūves augstumu, ar ko nebija mierā UNESCO, kā arī vēlmi sakārtot ūdensmalu izmantošanu, kam līdz šim regulācijas trūcis. Aso grozījumu kritiku domas amatpersonas saist ar sarežģītajiem dokumentiem. Tie tiešām esot grūti saprotami. Jā, mēs arī paši atzīstam, ka nav viegli arī profesionāļiem saprast mūsu plānojumu, jo viss normatīvais regulējums un viss tā juridiskā pieeja šiem plānošanas dokumentiem ir jau tādā pakāpē,
kad tiešām parastam iedzīvotājiem gandrīz neiespējami viņu saprast. Dažādi nozaru pārstāvi gan to vērtē skarbāk. Grozījums dēvējot par brāķi un norādot, ka viņu paustais diskusijās pēcāk dokumentā atspogļots formāli un ir dažādi interpretējams. Turklāt tas liek domāt par kārtējo biznesa interešu lobiju. Man izskatās vairāk kā ļoti konkrētu interešu bīdīšana un saskaņošana, nevis kaut kāda kopējā atbildība par Rīgas attīstību, par Rīgas veselīgu, draudzīgu, ērtu, patīkamu attīstību, kurā cilvēkiem būtu ērti patīkami dzīvot, strādāt un braukt uz šejienu. Tikmēr Rīgas galvenais arhitekts no sava viedokļa paušanas par grozījumiem atturs. Par izmaiņām viņš izsakās vienu vispārīgi, norādot, ka pie atzinuma birojs vēl strādā un tikai pēc visu viedokļu apkopošanas grozījumiem varēs sniegt konkrētu vērtējumu. Es negribētu vienkāršot spriest par ļoti sarežģītu dokumentu. Ja? Tad būs šie kompetenti atzinumi, būs kopsavilkumi un doma arī spriedīs par to, ko darīt tālāk ar grozījumiem. Ja? Atbildīgais Rīgas domas attīstības departaments grozījums centra plānojumā pēc atzinuma apkopošanas virzīs balsojumam domē. Ja pašvaldības deputāti nolems, ka izmaiņas ir atbalstāmas, tās varētu stāties spēkā gada beigās. Savukārt aptuveni gadu pēc tam departaments atkal plāno sākt darbu pie pilnībā jauna Rīgas centra teritorijas plānojuma. Nedienas ar kultūru vēsturisko vērtību saļgāšana nav tikai galvaspilsētā vien. Viņa